bet aicinot rūpēties par apkārtējo vidi un to sakopt, šodien oficiāli pieteikta pēc mēneša gaidāmā lielā talka. 16. talkā izraudzītais moto – Zaļa Latvija, zaļa pasaule. Gatavojoties šā gada sakopšanas darbiem, šodien valsts prezidenta pilī sprieda par vides un klimata jautājumiem zaļo kursu. Turpina Vita Anstrate. Klāt pavasaris, kad nokūstot sniegam, atklājas arī daudz nesmukumu, proti piegružotās grāmalas un pagalmi, mežos izmesti atkritumi. Jau 16. Gadu šoreiz 22. Aprīlī visā Latvijā norisināsies lielā talka, kurā ik viens aicināts sakopt dabu. Manuprāt, lielā talka, tas ir, es nezinu, tas ir tā kustība, tas ir rituāls, tas ir kaut kas tāds, ko laikam es pat vairs nestādos, vai tas varētu kaut kad beigties arī, nu varētu, bet cerēsim, ka nē. Par šī gada moto izvēlēts sauklis Zaļa Latvija ir zaļa pasaule. Un lai tas piepildītos, tas ir katra uzdevums – piedalīties talkā un nemēslot. Lielā talka ir stabili ienākusi mūsu ikdienā kā ikgadējas pavasara notikums. Līdz ar to novērtēju, ka lielā talka ne tikai rosina uz kopīgu rīcību, bet arī mudina domāt un meklēt atbildes uz lielajiem zaļākas nākotnes jautājumiem. Rosina ir sevišķi jauniešus iesaistīties zaļākas dzīves popularizēšanā un dzīvošanā. Par šiem un citiem aktuāliem ar vidi saistītiem jautājumiem šodien vairāk stundu garumā prezidenta pilī diskutēja eksperti un valsts iestāžu pārstāvji. Kā viena no atziņām, ko eksperti aicina atcerēties, izskanēja, ka vides tīrībā ir liela ietekme kā uz klimata pārmaiņām, tā arī cilvēku veselību. Vita Anstrete, Jevgēnija Kopilova un Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija sadarbībā ar Ruseles Sem.